pirmie gadi aiziet par bērndārzu. Kurš atkal nenolika šito vietā? Kurš tos krūgriez nomet šeit? Es cenšos mentāli šos uzņēmējus turēt pie dziesmas, bet šis tomēr ir viņu bizness un viņu atbildība. Ja tu esi bērnu dārzā, tad tev ir vajadzīgs nenormāls mentāls un fizisks spēks, lai nopelnītu. Nu, piedod, bet skaitīt miskasti jau no lielas jēgas nav, un tas tev maksā daudz vairāk ieviest ERP, ja tev nav kārtība. Esiet sveicināti podkāstā Strādā gudri, nevis smagi. Mani sauc Ilze Čerevko, un mēs runājam šajos raidījumos tieši par to, kā strādāt gudrāk, nevis smagāk, taupot resursus, laiku, enerģiju, un ne tikai par to, kā to darīt uzņēmējdarbības vidē, bet arī privātajā dzīvē. Šīs dienas viešņa raidījumā būs cilvēks, ar kuru es esmu izgājusi cauri vienam tieši Lean ieviešanas un efektivitātes ieviešanas projektam. Kopā esam izādušas pudu sāls. Man šīs dienas viešņa ir Karlīna Anna Rozenfelde. Karlīna manā dzīvē īstenībā ir ļoti īpašs cilvēks, jo Karlīna ir tas cilvēks, kurš ieveda mani šajā Lean pasaulē, un pateicoties Karlīnas deksmei un entuziasmam, es esmu iegājusi šajā Lean filozofijā, šajā Lean kultūrā un palikusi tur uz palikšanu. Karlīnu es zinu kā konsultantu, kas ir strādājusi ar uzņēmumiem, palīdzējusi daudziem uzņēmumiem kļūt efektīvākiem un produktīvākiem, kā arī master training kompānijā darbojies kā pasniedzēja, bet ne tikai ar Lean, bet arī ar projektu vadību un man liekas vēl ar citām lietām. Un varbūt ir kaut kāds vēl šķautnis, ko es par tevi nezinu, bet galvenais, Karlīna ir mamma 4 bērniem, sieva un paspēja to visu izdarīt vienlaicīgi. Sveika, Karlīna! Sveika, Ilze! Priecājos tevi atkal satikt. Jā, kas ir tas, ko tu vēl gribētu par sevi pastāstīt, ko es nepieminēju? Ak, Dievs, nē, es gribu par tevi pastāstīt, jo tu tik jauks vārdus pateici par mani, un man liekas, Ilze, tu esi viens no tiem fantastiskajiem cilvēkiem, kuri, es pat nezinu, es neminēšu procentu, bet tu vari iedomāties, ka es mācot uzņēmumus ikdienā satieku 100 cilvēku, vai ne? Katru gadu 100 jaunu cilvēku. Un tad cilvēks, kurš var nepārtraukti mācīties un kaut ko iegūt, un kā tu pati teici, no katras sarunas kaut ko iegūt, tas ir unikāli, samērā unikāli. Tas ir retums. Kaut šis gan bija negaidīti. Paldies tev. Man ir arī 3 kungi, kuri par tevi ir izteikušies, un tad mēs, paklausīsimies, kas viņiem par tevi sakāms, kā par cilvēku, kā par profesionāli. Mani ļoti uzrunā tas, ka Karlīnas pieeja ir strādāt ar, sākot ar, kā parasti saka, no apkopēja līdz valdes priekšsēdētājiem, nevis tikai mācot kādu specifisku slāni, bet tiešām panākt, ka visi cilvēki organizācijā saprot Lean nozīmi un māk lietot instrumentus, kas ir nepieciešami, lai ieviestu šo te, procesu uzlabošanas pieeju rīku. Karlīnai piemīt arī tāda pozitīvs spīds, tāda īpašība, kur viņa ies un darbosies, pat ja tas nebūs finansiāli pamatojams, viņa ies un izdarīs to lietu līdz galam, pat ja viņai pašai tas varētu maksāt beigās, un tas parādījies ļoti daudzos projektos, viņai var uzticēties, jo viņa lietas izdara līdz galam. Karlīnas superspēja. Viņa prot panākt, ka cilvēki maina savu pieeju, maina savu domāšanu, maina savu attieksmi pret saviem tiešiem pienākumiem, sadarbību ar citiem cilvēkiem. Redz, uz savu vienu komplimentu dabūju 3 pretī. Sakautrējos. Vai atpazini runātājus? Jā, atpazinu. Par vienu bija ilgi šaubas, bet faktiski jā. Un kā ir? Dzirdēt par sevi labs vārdus. Vai tā bija taisnība? Jā, un zini, Ilze, tad varbūt es varu iekomentēt to, ka mani ļoti iepriecina tieši tas, ko šie cilvēki teica. Viena no galvenām lietām, kas manī arī dzirdēju, kad viņš teica, ka es varu panākt, ka mainās lietas, ja? Jo patiešām Lean, mēs runāsim turpmāk par Lean, cik es saprotu, vai ne? Lean kā tehniska lieta ir pietiekoši elementārs tik tālu, cik tas ir par 80-90% vajadzīgs ikvienam uzņēmumam. Tā nav raķešu zinātne. Spēt to izdarīt, ka tie cilvēki to grib un var,
tas ir tas mans pienesums, un arī es tad teiktu mana profesija un mana prasme. Jā, es to tomēr daru, drīz būs 20 gadi. Jā, tāpēc, ja cilvēks var to iekomentēt, ka man izdodas samainīt lietas, tad tas ir man lielākais kompliments. Forši, Klau, bet par to, ka tu spēj transformēt uzņēmumus, tas ir viena lieta, bet es atceros, ka tad, kad mēs sen tikāmies, tu stāstīji mums mācībās par to, ka tev mājās ir tāda kārtība, ja kāds piesakās ciemos pie Karlīnas, tad 15 minūtes pirms pieteikšanās Karlīnai nav problēmu savest māju kārtībā. Un pie tam, ka ir 4 bērni, Karlīna, kā tev tas izdodās? Ar teroru. Bet, ja nopietni? Ja nopietni, jā, labi, vārds terors varbūt ir par smagu, bet ar līnu. Un tad to pašu, ko mēs darām uzņēmumos, ar disciplīnu. Jā, tu teici, ka es redzēju, man liekas, vienā raidījumā tu ar cilvēku runāji, kā izstāstīt par līnu 4-gadniekam, vai ne? Varbūt es to pateikšu tā skaisti, es 4-gadniekam droši vien izrunātu vēl citus vārdus, bet cilvēkiem būs skaidrs. Līna pēc savas būtības ir sistēma, kuru mēs izveidojam visi kopā un pildam arī visi. Vai ne? Piekrīti. Jā, ka tur ir atšķiras nianses, bet tā ir sistēma, kuru visi ir izveidojuši un vienojušies, un visi pilda. Tad mūsu mājā tiešām tā ir. Maniem bērniem, šobrīd vecākam jau 10 gadi, jaunākam 2 mēneši, nākamam ir 3, jā, kurš kaut ko mājās dara. Un man ir prieks par to, ka tas 3-gadnieks var pateikt tētim, kurš bērni istabā iet ļoti reti, ja tētis palīdz kārtot mantiņas, 3-gadnieks pasaka, šis nav pareizi, jāliek tajā kastē. Kāpēc? Tāpēc, ka tiešām klucīši vienā kastē, lelīts otrā kastē, un es nezinu, vai es to toreiz jums stāstīju, man toreiz bērni, kad es pie jums bija daudz mazāki. Es varu auditoriju pašokēt, ka es esmu traks cilvēks. Man ir, bērniem ir Lego komplektiņi, mazais Lego, vai ne? Mums nav pazudusi neviena detaļa no kaut kādiem 11 komplektiem. Jo šitā trakā māte taisa inventarizāciju. Bet arī tas darbojas tā, ka ja Lego, tad tikai uz galda, mēs spēlējamies uz šī galda, un mēs nekad viņu nenesam, piemēram, dīvānā. Un viss, un bērni to zina no dzimšanas, viņiem tas nav jautājums, kāpēc mājā ir kārtība. Tātad, jā, ja man cilvēks saka, Klau, mēs braucam garām, mēs gribam, ja jums netraucē Lego, tad faktiski jūs varat uzreiz nākt. Tā visa mājas kārtība un tā uzturēšana, tas nav tikai par Lego, tas ir arī par bērnu drēbēm, par trauku mazgāšanu, par novākšanu, par savu mantu nolikšanu vietā, vai ne? Jā. Es domāju, ka katram cilvēkam mājās ir zināma sistēma, vai ne? Tas nebūs jaunums, kur jūs visu liekat drēbes, jūs droši vien zinat, bet tad varbūt ir tas disciplīnas jautājums. Piemēram, mēs nekad, es tiešām lietošu vārdu nekad, neejam gulēt pēc ballītes, ja māja nav savākta. Jo es negribu otrā rītā piecelties, svētdienas rītā, opā, lilā, ballīt, viss, un es negribu piecelties netīrā mājā un domāt, ka man svētdien jāpavada pieķipušas netīrums tīrot, jā. Tāpēc, jā, mums ir likums, mēs neejam gulēt, kamēr mēs neesam savākuši māju un nomazgājušies. Lai arī kāds tu esi nogurs un slings, tu nedrīksti nenomazgāties. Jo tas ir disciplīnas jautājums, ka tu, lai arī kā tu jūties, bet tas ir jāizdara. Un es domāju, ka tas bērniem, gan man, es tā esmu audzināta, bet tas arī ļoti trenē to, ko iespējams arī viens no tiem taviem runātājiem par mani teica, izdarīt lietas līdz galam, pat tad, ja tas tev ir grūti, un tu pēkšņi saproti, nē, šis man var nenest peļņu. Kaut kas var notikt, ja, ka tev ir projekts un ir grūti, un tu sāki un aps, ja. Nē, bet ir jāpabeidz lietas. Labi, reizēm varētu būt lietas, un cilvēki var strīdēties, teikt, ir lietas, kuras ir jāatmet, tas tev vairs nav vajadzīgs. Labi, bet mēs neatmetīsim to, ka mums ir jānomazgājas katru vakaru, ja uz visu atlikušo mūžu. Un šī pati lieta, ko tu māci bērniem, ko tu māci mājās, ko tu esi ieviesus mājās, tas ir tas pats, ko tu replicē arī šajos uzņēmumos, vai ne? Vai ne? Tu piekritīsi, ka lielākajā mērā līna ir par sistemātisku, nepārtrauktu, vienu un to pašu darbību atkārtošanu katru dienu. Mēs, kad aizējam uz darbu, diemžēl, esam palielam tādi paši bērni, kā mani bērni mājās. Varētu diskutēt par to, ka reizēm tās sarunas ir pieaugušākas, bet godīgi, Ilze, tu no savas pieredzes arī atceries, par ko mēs visvairāk pirmajos gados, vismaz kamēr mēs kļūstam, jo tu vari būt arī nobriedis kā līna cilvēks, bet faktiski pirmie 3, 4, kā kuram uzņēmumam, izmēra, no disciplīnas atkarīgs, no kultūras jau kāda ir bijusi pirms tam. Pirmie gadi aiziet par bērndārzu. Kurš atkal nenolika šito vietā? Kurš to skrūvgriezu nomet šeit?
Pareizi. Par ko aiziet strīdi pirmos gadus. Kaut arī sistēma jau pat ir izveidota, viņi paši piekrita. Bet nē, mums savos 40, 50, 60 gados vēl joprojām uzņēmumos ir bērndārs. Un var strīdēties, kurš nenolika pareizi, arī tā ir. Tu zini to? Jā, un tāpēc mēs marķējam, lai redzētu, kurā vietiņā jānoliek. Un arī pēc tam vēl var strīdēties, kurš nenolika, vai ne? Kamēr rīktīgi ieiet asinīs, jo, mēs esam uzauguši vidē, kurā ne visi vecāki vienādi lika mums visiem darīt. Un tāpēc, kad mēs nonākam tajā uzņēmumā vienoties par to kopējo un tad vēl arī izpildīt, tas nav negribēšanas jautājums, tas tiešām ir jau vairāk tas, ka jāpierod to darīt, disciplīna. Ja mēs runājam par par mājām, jā, tur ir mantas nolikt vietā, lai viss ir kārtīgi, lai nav jākārto, bet ja mēs runājam tādā plašākā uzņēmuma kontekstā, kā tu pateiktu par Līnu, jo tas nav tikai par 5S un mantu nolikšanu vietā, tas par ko tas ir? Es tad joprojām teikšu to vārdu sistēma, kuru mēs visi izveidojam, bet tieši tā, kad mēs ejam ārpus fiziskām mantām, tad seko tās procedūras, vai ne? Kuras arī mēs tomēr vienojamies, kurš kuram zvanīs šajā situācijā, ko mēs rīkosimies tad, ja būs pēkšņs negadījums, kā mēs rīkosimies tad, ja mums ir piebraukus fūra, bet pie nepareiziem vārtiem, kā mēs to labosim, ja tas ir noticis, ja tas notiek regulāri vai tas ir noticis vienreiz, vai ne? Bet mums ir jāvienojas, ko mēs darīsim šajos brīžos. Tad arī tālākais solis Līnā ir procesi, vai ne? Kuriem ir jābūt sakārtotiem. Un arī par tiem jāvienojas, bet tas jau ir 2. klases līmenis, tas vairs nav bērndārs. Pareizi? Jā, un tad ir nākamais līmenis, kur mēs jau uzbrukam zudumiem un mācāmies risināt problēmas. Un tas jau ir augstākā klase, ka mēs paši neejam ar katru izdegušo spuldzīti pie uzņēmuma vadītāja, bet paši mākam nomainīt spuldzīti un zinām, kur viņa ir un zinām, kur ir jāizmet izdeguši. Vai ne? Jā, un es pat teiktu, man kāds uzņēmums prasīja, mēs tagad esam Karlīna jau 5. klasē vai jau vidusskolā. Jā, jo es saku, Līna varbūt arī universitātes līmenis, jo tad vēl ir arī līderības līmenis. Vai mūsu vadītāji, uzņēmumu vidējie vadītāji, augstākie vadītāji paši pilnībā investējas tajā, lai viņu vadītais vai pat īpašumā piedrošais uzņēmums vēlētos nepārtraukti katru detaļu, uzņēmuma detaļu, ne tikai produktu detaļu. Ja? Katru uzņēmumu vienību pilnveidot tā, lai mēs būtu pēc iespējas lieliskāks organisms, kas kaut ko dara klienta dēļ, vai ne? Tātad šie līderi, kuriem ir jātīst spēja kaučot savus darbiniekus uz domāšanu. Es neatceros, jo tā reizē, kas ar jums runāja, diezgan sen tas bija. Es jau arī kā Līnas speciālists katru gadu kaut ko jaunu apgūst. Toyotai ir tāds teiciens, mums nav strādnieki, mums ir uzlabotāji. Produktu procesu uzlabotāji. Ja? Tātad cilvēks nevis nāk uz darbu, man šodien liek zāģēt, man šodien liek skrūvēt. Nē, protams, ka viņš skrūvē, bet viņa domas ir nevis pie skrūvēšanas, bet pie kā to skrūvēšanu uzlabot. Vai es tas, ko es daru, nesu maksimālu rezultātu klientam un uzņēmumam? Ja? Un iekaučot to, tagad mēs jau esam tuvāk tam universitātes līmenim Līnā, vai ne? Vairs nestrīdamies, kurš ko nolika, kurā vietā pareizi, jo tas jau ir. Jā. Vai ne? Tagad mēs domājam par visu to produkta filozofiju. Vai klientam šis joprojām ir vajadzīgs? Vai tas, ko es daru, vispār ir vērtīgs šobrīd? Zudumiem, tu minēji? Tu minēji, ka tu 20 gadus aptuveni darbojies šajā sfērā. Tātad pirms 20 gadiem arī vispār šī līna domāšana, kultūra un filozofija ienāca Latvijā. Tātad tu esi vienā no pirmajiem vagoniem ielikusi šajā jautājumā. Kā bija tad, kad tu sāki? Kāda bija šī Latvijas uzņēmumu attieksme, gatavība, vai neskatījās uz tevi kā uz citu planētieti? Jā, es par Līnu uzzināju pirmo reizi tiešām 11, drīz būs jau tuvu 20 gadiem, kad man par to izstāstīja citā sakarā satikts konsultants, kurš to dara Eiropā. Viņš man tā kā stāsta, kas tas ir, un no vienas puses dažas lietas liekas pašsaprotams. Man kā kārtīgam cilvēkam liekas, kas to nezinu, nesaprot. Un tad, kad tu to sāc likt, un es to sāku likt tajā uzņēmumā, kurā es strādāju iekšēji, es biju kā viens no darbiniekiem, un es sāku veidot tur sistēmu tā kā no iekšas, kā no sevis. Vai daram tā? Es sāku taisīt Excel, sāku taisīt datubāzes, visādas veidot. Visu, ko šodien ar ERP sistēmu mēs saprotam, ja? Kurš tad to vairs nedara? Izrādās, varbūt vēl kāds arī nedara, par to varbūt vēlāk varam parunāt. Ja? Bet, jā, tas sākums tāds man bija, ka es tā kā mēģinu to izdarīt saviem spēkiem, un tad
ieraugot, ka Latvijā ir šis temats, es, ok, šo tematu es esmu dzirdējusi, jā, labi, citi to tagad grib darīt. Jā, pirmajās reizēs pārdot līnu vienmēr. Man liekas, ka bija pilnīgi katra tikšanās reize ar kādu topošo klientu bija tāda, ka vispirms es zinu, man ir vismaz pusstunda stāsts par to, kas tas vispār ir. Jāpārliecina ļoti. Man bija izstrādāts, es domāju, ka tā runa no galvas jau bija, ja? Kas ir līna, kāpēc viņš ir, ko viņš tev labu dos, vai tas ir vispār vajadzīgs. Protams, vēl ir jautājums, cik tas vispār maksā, un tad kāpēc tas atmaksājas. Un šodien jāsaka tā, ka es pat vairs neatceros, kad es pēdējais biju uz uzņēmumu, kurā mēs mēģinājām izstāstīt, kas ir līna. Izmaiņas tiešām ir tādas, ka toreiz gandrīz neviens nezināja, ja katrs strādā kā māka, gandrīz nekādas sistēmas nav uzņēmumos. Šobrīd ir jau vismaz kaut kādas sistēmas, un pat ir dzirdējuši, kas ir līna. Ok, tad jau tas tiešām ir daudz augstākā līmenī. Es tiešām domāju, ka tev ir vēl ar vienu arī uzņēmumi, kuros tu ieej, un tev ir jāstāsta vēl ar vienu pusstundu, kas tas ir. Nu, gadās, bet tas tiešām ir salīdzinoši daudz retāk. Ja vienreiz gadā kaut kas tāds gadās, tad ir, bet faktiski lielākā daļa jau zina. Un ja mēs runājam par šodienu, tad manā prātā ir izkristalizējušies tādas dažādas kategorijas ar uzņēmumiem. Viena ir tā, kuri nezina neko par efektivitāti un līnu, un arī nedara tā, tiem uzņēmumiem mēs pagaidām nevaram neko ieteikt, ar viņiem vienkārši ir jārunā. Otrā kategorija ir tādi, kuri zina, ir mācījušies, bet viņi pat arī redz, ka viņiem šīs visas lietas varētu palīdzēt, bet viņi nezina, ar ko sākt. Man vairākas reizes ir bijuši tādi uzņēmumi, kurš saka, jā, mēs varētu, tu varētu atnākt paskatīties, bet, es nezinu, no kuras puses vispār ķerties klāt. Ko tu tādiem ieteiktu? Līn, lai viņš tiešām izdotos, faktiski ir tomēr jāveic pareizi soļi. Manā pieredzē ir bijis vairāk kārt, un tas varbūt jāsaka tā, ir visgrūtākais klientu tips. Cilvēks, kurš domā, ka viņš zina, ko viņš dara, un viņš to tā kā kaut kā ir darījis. Teiksim, cilvēks izlasa grāmatu par līnu, savā uzņēmumā sāk darīt. Bieži īpašnieks, jo īpašnieki ir entuziasma pilni, man Ilze, viņi ir tādi, man grib, kā kurš, jā, bet principā, varbūt kāds ir nogurs, bet, pa lielam viņiem tas viņu bērns, tas uzņēmums rūp, jā. Šitreiz ir fantastiski darbinieki, kuri ir izlasījuši un arī grib no savas puses rūpēties, jā, un tad viņi mēģina izdarīt tās, it kā tās lietas, par kurām mēs runājam, tās ābeces lietas. Teiksim, es te kaut ko bišķi sakārtoju, man tagad ir līna. Pareizi, jā. Izrādās, ka tas nav. Un tad pēc tam viņi saka, tas nedarbojas. Ja, ka tu esi tā kā cīnījies, darījis, iespējams, pat vairākus gadus, šis uzņēmums ir gājis kaut kādā, ja tu pat arī saki tas tips, kurš tā kā zina par to un mazliet kaut ko dara, un tas viss ir tāds, es pat nezinu, tu zini, ka citreiz cilvēki ir adījuši, ja, kur nemāk adīt, un tur tādu kunkuļu, un nāk ārā diegi un tā, un nav skaista tā bilde, ja, tāpēc, ko ieteikt? Faktiski, tad tā bilde ir jātīra tagad, ja, un cilvēkiem, kuri nezina, no kura gala sākt, viņiem jāzina, ka līna ievieš pareizā veidā. Pa lielam, lai labi ieviestu, es uzdrošinos teikt, jā, iespējams, ka kāds man varētu oponēt, mēs varētu par to diskutēt ar kādiem cilvēkiem, bet, es uzdrošināšos teikt, ka ir tikai tāds īsti viens veids, kā labi, pareizi un efektīvi un visātrāk, tātad taupot arī uzņēmumu laiku un naudu, ieviest līnu. Un tas būtu? Tad man tev tagad ir stundu jāstāsta. Respektīvi, tas ir interesants veids, jā, kā to dara. Tas ir tā mana ikdiena, jā, kā mēs to izdaram. Bet faktiski tas nav tā, ka viens cilvēks atnāk uzņēmumā un tagad pasaka, šitas ir nepareizi, tagad šito samainiet. Ja, jo kas notiek? Man liekas, ka jūs, tur, kur tu esi gājis, tu negāji to skarbot ceļu, jā? Es atceros... Mēs darījām to pareizo ceļu. Es varbūt arī Āti var izstāstīt skatītājiem, klausītājiem, kā tas bija. Es atceros, tu atnāci uz uzņēmumu un teici, tātad mums ir 150 darbinieki, piemēram, tu uzdevi, cik ir maiņas uzņēmumā, tātad katrā maiņā ir jābūt līn vēstnesim, trenerim. Un jāapmāca pilnīgi visi cilvēki, lai visi zina, par ko ir runa, kāpēc mēs tagad marķējam grīdas, kāpēc mēs tagad ejam un dodam viens otram kaut kādus ieteikumus, kā labāk strādāt, tad mēs apmācam visus. Bet es atceros, bija arī tā, ka mums viens līna treneris apmācījās un aizgāja pārējos mācīt, un tad sākās revolūcija,
jo cilvēkiem nepatīk, ka viņiem saka, kā viņiem ir jādara, ka viņa darba vietā aiziet kāds un pasaka, tu tagad strādāsi šādi, bet saka, nāc, darīsim kopā un iesaista. Iesaista ir, man liekas, viens no galvenajiem šiem atslēgas punktiem. Tas ir viens no tām pareizā līna ieviešanām, vai ne? Jā, tieši tā. Jā. Es tāpēc domāju, vai tev ir tā pieredze redzēta, ja, kad atnāk līna eksperts no ārpuses un pasaka, jums jūs visi strādājat nepareizi, darīsiet tā. Pirmkārt, cik daudz laika tu kā uzņēmums veltīsi, man maksāsi, lai es tagad sēžu un tavs process kārtīgi izpētu tā, lai es ar 100% atbildību pateiktu, ko jums darīt. Tas, kurš to var pateikt bez pilnvērtīga ieguldījuma, ļoti riskē pats ar savu vārdu un šī uzņēmuma visu peļņu, ja? Vai konkrētā procesa efektivitāti. Respektīvi, jā, ir arī veidi, kuri, manuprāt, neatmaksājas. Varbūt kaut kas uzlabots tiek, bet es domāju, ka tas nav visiespējams labākais un visātrākais veids, kā pilnībā ieviest līnu. Ja? Un var radīt ļoti negatīvas emocijas darbiniekiem, un man ir, diemžēl, nācies būt vienu reizi, un tad bija tā, ka es pat pieteicos uz to amatu. Man ļoti viens vadītājs teica, nāc, lūdzu, esi šis iekšējais līna cilvēks, bet uzņēmumā, kurš nav tādā veidā sagatavots. Ja, jo tev varētu būt līna vadītājs uzņēmumā pēc tam, kad līna sistēma ir. Viņš ir šīs sistēmas uzturētājs. Tas tā var būt, ja, lielākos uzņēmumos. Bet vienkārši no malas ienākt, un es teicu, es tā negribu, bet viņš ļoti uzstāja, un es teicu, es varu īsti brīdi pamēģināt. Man bija dzīvē tieši tāds brīdis, ka es varu dažus mēnešus veltīt, lai parādīt viņam, kā darīt pareizāk. Ja man izdosies, ja nē, tad vienkārši es būšu izdarījusi daudz mazāk, nekā es no sirds gribētu. Un tas bija šausmīgi grūti, jo emocionāli katru dienu es eju pret to pūli, kuriem es riebjos, jo es viņiem stāstu, ka viņi nepareizi strādā, vai ne? Es esmu tas cilvēks, kuru ieraugot, viņi novēršas un izliekas, ka strādā. Galvenais, lai es nepiekasītos tieši viņam. Lai es neietu paprasīt, kā viņš to dara, vai ne? Ja tu dari darbu, tev patiktu, ka es tev stāvu blakus, un Ilze, bet tu pareizi saslēdz tos mikrofonus tagad, ja? Varbūt pārbauda, vai mums skaņi iet. Ka es visu laiku tā darītu, ja? Protams, tur var teikt, ka to var darīt maigāk un tā, bet tas vienalga pēc principa tam cilvēkam viņš jūtas impotents. Klau, bet, ja mēs runājam par tieši šo, ko tu tagad stāsti, nereti ir tā, ka tad, kad ārējais konsultants aiziet uz uzņēmumu, tad ir uzņēmumi, kuri sagaida, mēs tev maksājam, dari. Droši vien, ka tā var būt. Man laikam tā nav bijis, vai arī es neļauju tā būt. Man ir ārkārtīgi svarīgi, un es domāju, to arī tu atceries. Es vienmēr uzstāju, ka apmācībās, kad manas klātbūtnes laikā kaut kur blakus, kaut kādā brīdī noteikti ir pats galvenais vadītājs. Un es bez tā, ja vēl tā bija viena no manām pirmajām kļūdām vienu reizi, un es kopš tā laika šo kļūdu vairs nepieļauju. Kad galvenais vadītājs noslēdz līgumu un aizpelda savos 15 citos projektos, to es viņu saprotu, viņiem visiem ir ļoti daudz darba. Viņiem arī līna ir investīcija. Visdārgākais līna ieviešanā ir laiks, nevis tas, ko viņi samaksā man kā konsultantam, bet tieši laiks, pareizi, vai ne? Tas ir visgrūtākais jebkurā uzņēmumā. Jā, viņam ir jānāk. Ja es nevaru paspiest roku galvenam vadītājam pie līguma slēgšanas, tad es zinu, ka būs grūti. Tu savu darbu izdari un tu aizēji. Kas notiek ar uzņēmumiem pēc tam, jo tā trešā uzņēmuma kategorija, par kuru es gribēju runāt, ir tie uzņēmumi, kas tā kā ievieš līnu, varbūt nepilnīgi, viņi ir iemācījušies kārtot, viņi ir izgājuši 1. klasi vai bērnu dārzu, bet viņi nav aizgājuši 4., 5. klasē. Kā šie uzņēmumi var būt šie līņu čempioni un aiziet tālāk un ieviest to pēc būtības? Kas ir tas priekšnosacījums, kā turpināt, kad tu esi prom? Īstenībā interesanti, jo tā kā sanāk, es esmu šajā biznesā kā ieviesējs, tur nav 20 gadu, kopš es ieviešu citiem, 20 gadu varbūt kopš es pat ar to mēģinu strādāt tur, kur es esmu, kopš ieviešanas uz šiem būs kādi 11 gadi. Tad ir pagājis tas laiks, kur tie pirmie klienti, kas man ir bijuši, viss forši, viņi bija laimīgi, un, protams, laiks iet, un ir lietas, kuras viņi ir attālinājušies. Un tad man ir jāsaka, man ir liels prieks, ka man ir vairāki klienti no tiem pirmajiem zvanījuši un teikuši, Karlīna, atnāc vēlreiz, mums vajag apstīties, kas tālāk. Mēs esam gatavi iet nākamajā līmenī, lai arī kas tas līmenis būtu tajā brīdī, vienam viņš ir tālāk, vienam tuvāk, atkarīgs, ko viņi vispār izdarīja pa šo laiku.
Jo, Līna, tu vari pat arī piekrist, tas tomēr ir visu laiku tāds ceļš, un katram viņš būs savādāks. Vienam uzņēmumam ir nenormāls pīķis, viņi tā raujas, ka vienkārši viņi gadiem raujas tā, ka nevar acis pacelt, vai nu viņi bija startup pozīcijā, vai viņiem tieši tagad aizgāja tirgus. Nu, tu saproti, vai ne, ka katram tas ceļš ir savā tempā. Un es reizēm klientiem stāstu, es vienmēr klientiem stāstu par citiem klientiem, jā, nu, teiksim, kā mums gāja, varbūt ne obligāti minot uzvārdus tajā brīdī, bet es vienkārši salīdzinu, lai cilvēki zina tos dažādos veidus, kā notiek lietas, bet tad šie cilvēki man ir zvanījuši atpakaļ, viņi saka, mums vajag, lai tu atbrauc vēlreiz nākamo klasi. Un, jā, un tad mēs darām. Tā tiešā atbilde uz tavu jautājumu, Ilze, ir tāda, ka faktiski jau tā sistēma, ko es ar Līnu izveidoju, viņai ir jāturpinās. Tas, ka viņa neturpinās, ir uzņēmuma disciplīnas trūkums. Jā? Nu, es tomēr nevaru pieaugušiem cilvēkiem, arī uzņēmējiem, lai arī kā es gribētu, kā ārējais konsultants, es cenšos mentāli šos uzņēmējus turēt pie dziesmas, bet šis tomēr ir viņu bizness un viņu atbildība. Un es nevaru viņiem pavēlēt, pildīt visu, ko es lieku, visu atliekšo mūžu. Tāpat kā saviem bērniem, arī viņiem uznāks linkumiņš. Un citas prioritātes. Kāpēc tu nesakārtoji istabu? Jo es aizspēlējos. Nepaspēja laicīgi, kur tu biji ārā ar draugiem, vai ne? Nu, tu pati zini to. Un tas pats ir uzņēmējiem. Kāpēc viņš palaida Līnu? Viens palaida, jo viņam tikpat liels angārs sāk būvēties blakām. Viņam bizness aizgāja daudz labāk. Viņš ievies Līnu, viņam sāk labāk veikties. Viņš aizmirst, ka tieši Līna bija tas, kāpēc viņam labāk veicās. Vai ne, Ils? Kas ir tās 3 līdz 5 lietas, ko tu varētu nosaukt, ja to nedara? Jo mums liekas, ka, es teikšu tā, vēl ar vienu, manuprāt, ir uzņēmumi, kas uzskata, ka Līna varētu būt tāds kā modes lieta. Tas tagad ir ļoti, ļoti populāri to darīt, bet patiesībā jau tas nav par to, ka mēs darām tāpēc, ka to citi dara, mēs to darām paši sevis pēc, sava finansiālā stāvokļa uzlabošanai, biznesa paplašināšanai, ja? Tātad, bet ja to dara ar tādu uz āru vērstu pompozitāti, tad tas nebūs, tad tur nebūs tas rezultāts. Bet ja tomēr uzņēmums saprot, ka to vajag un nedara to, kādi ir tie riski, ja nesāk domāt par savu procesu uzlabošanu un Līnu ieviešanu? Es mēģinu iztēloties tos cilvēkus, kuri tie ir. Es domāju, ka tas viens, ja tu saki, viņi saprot, ka vajag, bet nedara, tad tie nebūs tie, kas varbūt domā, ka tā ir modes lieta, jo viņi saprot, ka vajag. Tie, kur domā, ka modes lieta, es uzdrošinos teikt, ka viņi līdz galam nesaprot, kas tas ir, kāpēc vajag. Jo es pilnīgi, Ilze, piekrītu, ka ir trendi biznesa vadības mācībās. Ir tik daudz topiki, kurus ar katru gadu var izvēlēties. Un godīgi kā šo topiku entuziasts, jo es esmu vadības treneris, ja, un man ir jāinteresējas par šīm tēmām. Absolūti lielāko daļu var reducēt uz 2-3 tēmām, no kurām liela daļa nosedz pats Līna, vai ne? Tas mežs liekas liels, bet, kad tu viņu absorbē, tad tu saproti, ka tie koki pārstrāja vienas šķirnes. Ja? Tātad ir pamati, kuri katram uzņēmējam ir obligāti jāapgūst, ja viņš vēlas savu uzņēmumu normāli novadīt līdz pensijai un tad nodot mantojumā, vienalga kādā formātā pārdot, nodot vienalga. Ja? Tev nav ko nodot kā uzņēmējam, kad tu esi nostrādājis 40 gadus, kā zirgs, izkāris mēli, aiziet tavs labākais viens darbinieks, aiziet otrs un tu aiziet pensijā. Kam tu nodos to visu? Tu vari pārdot savus iekārtas, punkts. Tavs uzņēmums nav mantojams. Tātad šie cilvēki, kuri uzskata, ka tā ir modes lieta, nav līdz galam sapratuši, ka viņiem tas ir vajadzīgs vispār un obligāti. Mēs sastopamies katrs ar cita tipa klientiem, vai ne? Un citu, viens no maniem mīļākajiem klientiem ir latviešu čalis, kas pirms 20-30 gadiem sāka savu ražošanu vai uzņēmumu. Kā mācēja 90. tā sāka, viņam ir tik daudz entuziasma, ka viņš to ir izdarījis līdz šim brīdim, kad viņam ir 50 apmēram vidēji. Ja? Un viņš tuvojas tajā robežai, par kur es tikko teicu. Tuvojas pensiju, viņš saprot, es vairs nevaru skriet kā zirgs, vienkārši nav spēka vairāk, gribas arī beidzot baudīt augļus un atvaļinājumu. Ja? Kad es aizēju atnākt no atvaļinājuma, man uz galvas uzkrīt visu to mēnešu sakrājies sloks. Un viņam ir bail no tās dienas, kad viņš ies pensijā. Vai arī viņš viņu gaida kā milzīgi atvieglojumu, beidzot viņš ies pensijā un vairs nekad necels klausuli. Bet tas arī nav forši, jo tu nesaņem to bagāžu atpakaļ, ko tu investēji visu dzīvi, vai ne? Bet viņiem šiem visiem džekiem ir viens trūkums, šiem latviešu džekiem. Viņi piedzima laikā
un uzauga laikā, kad nebija nekā, kad nebija naudas. Un tajā laikā, un es pati piedzimu tajā iepriekšējā ērā, un manās asinīs arī, varbūt tu pats uz sevi var pateikt, ir kaut kāda tā nabadzības sajūta iekšā nepārtrauktā, kur mēs nesaprotam vārdu investīcija. Mums šķiet, ka investīcija nozīmē, ka es kaut kur ielikšu naudu, un man tās naudas nav. Tā mentāli ielikt naudu kaut kādā lietā ir visu laiku liekas tāda lieta, ka es tagad izdodu naudu. Varbūt tas ir kaut kāds bailes, bija sabrūk visādas bankas un tādas lietas. Zinu, ka cilvēkiem ir kaut kā iepriekšējos laikos sabūvējies, viņiem arī nav mācīts bizness kā tāds, ja, jo viņi izgāja skolu, tad, kad viņi bija jau pieauguši, tad bija 90. un tad viņi sāk savu biznesu kā mācēji. Man dzīvē viens no lielākajiem klikšķiem bija, kad man pielēca, ka, lai arī cik tūkstošus es izdodu vai miljonus, bet ja es pareizi saprotu investīciju, jā, riski ir, bet tie riski nav nemaz tik milzīgi, un ir ROI, riska atmaksāšanās, kurā brīdī. Un pie Līna, Ilze, es to pašā sākumā tādā veidā nemācēju cilvēkiem pateikt, es to nebiju tā piedzīvojis. Pie Līna man ir bijis reizes, ka tas atmaksājas pie pirmās dienas, kad mēs sākam mācīties. Tas, ko mēs izdarām vienas dienas laikā ar uzņēmumu, var turpmākā gada laikā viņiem atmaksāt visu to projektu, ko mēs ar viņiem kopā darīsim vēl visus 2 gadus uz priekšu. Līna ir investīcija, jā, un viņiem ir bail nolikt to naudas čupiņu, kuru es prasu un kuru prasa šis process, šis laiks. Tā ir čupiņa. Bet tas, ka viņi atmaksāsies šī gada laikā, ir mentāli jāsaprot. Ja? Tās bailes ir investēt. Nesaprotot, ka investīcija vienmēr nozīmē to, ka tu pelnīsi daudz vairāk. Ciek, tas nav investīcija. Pareizi. Mēs neejam nopirkt, es nezinu ko, jaunāko auto. Es nezinu, ja tev vajag gadžetu, tad tas ir gadžets. Jaunākais auto ir gadžets. Līna nav gadžets. Līna ir automašīna 2-riteņa vietā. Ja tu sāksi ar viņu braukt, tu brauksi ātrāk. Tieši tā. Jā, bet Klau, man liekas, ka varbūt pat bieži vien uzņēmumi nesaprot, ka tā ir investīcija, viņi to uztver kā izmaksas. To es gribēju pateikt, ja es baigi gar aizpeldēju laikam, ja man tā reizēm sanāk, bet viņi tieši tā. Vēsturiskais uzņēmējs Latvijā saprot vārdu izmaksas, un viņš nesaprot līdz galam vārdu investīcija. Ja viņš varētu nocitēt, ko nozīmē investīcija, bet viņš viņu nesaprot sirdī un mentāli. Mēs runājam par investīciju. Viņa atmaksājas ar garantiju. Kaut vai tā iemesla dēļ, ka tas ir matemātika un tā ir fizika. Līna nevar neatmaksāties uzreiz. Jo patiešām, un tu tur biji klāt, mēs iztaisnojam ceļus tur 2 punktiem no zigzaga uz taisni. Jūs pārvietosieties ātrāk. Tas bija jūsu tieši pieredze, vai ne? Mēs atkrāmējām kaut kādas paletes nost, un pat ne es, jā, bet mūsu kungi tajā situācijā aizgāja saskaitīja kauliņus, pateica, te tak var atbrīvot un atbrīvoja, un kopš tās dienas vairs nestaigā zigzagā. Pareizi? Jā, mums bija stāsts par to, ka bija ražotne 4500 kvadrātmetru platībā, uzbūvēja vēl vienu ražotni arī 4500 kvadrātmetru platībā, un beigās cilvēki saka, mums nav vietas. Kā dubultojam ražotni, un nav vietas, un tad mēs sapratām, ka īstenībā mēs vienkārši esam nepareizi apguvuši savu telpu, tādā veidā, ka visu esam izlikuši pa grīdu, nevis likuši sastatnēs. Un mēs jau tur smējāmies ar uzņēmumā, ka mēs jau futbola laukumu varētu pielikt pilnu, mums tāpat nebūtu vietas, ja to vietu neizmanto efektīvi. Jā, un tas ir jūsu stāsts ir viens no tiem, kuru situācijā burtiski vienas dienas laikā mēs varam atpelnīt šīs dienas izmaksas. Ne tikai, citreiz visa projekta izmaksas, citreiz kaut vai šīs dienas izmaksas mēs atpelnam ar to vienu lietu, ko mēs izmainījām. Bet tas potenciāls taču Līnam ir tāds, ka tāda lieta ir tūkstošiem šobrīd katrā uzņēmumā, pat tajos, un tad vēl man tā pieredze ir, ka es esmu arī bijusi uzņēmumā, kurā ieejot, vairākos pat tādos, ieejot, man šķiet, te ir tik perfekti. Viņi man iedod procesu aprakstu, procedūru aprakstu, darba instrukciju. Šai procedūrai, teiksim, es skatos, tur ir uzrakstīts tā, ka man gribas aplaudēt. To ir rakstījis vietējais darbinieks, lieliskā, tas uzņēmums startautisks, bet tas darbinieks ir parastais, latvietis parastais, ja? Bezmaz jāsaka, kautrīga meitene, ļoti jauna meitene, uzrakstīja tāda skaista instrukcija, pat ar visādiem brīnišķīgiem filozofiskiem papildinājumiem, kāda suņa pēc mēs šo darām.
Man gribējās aplaudēt, kad es paņēmu to dokumentu, tik labi dokumentu reti gadās turēt rokās, tik vispusīgi jāsaka, ja? Bet pat tur var ar vienu lietu ietaupīt 100 000 eiro gadā. Tu domā šo instrukciju? Nu, ne to konkrēto, bet vienu citu, bet jā. Ar vienu izmaiņu, ko mēs veicam, visā tajā instrukcijā ar, teiksim, 15 punktiem. Vai ir tev vēl kāds piemērs, kas arī izceļ to tādu, kā bija pirms un kā ir pēc tā kaut kāda uzlabojuma veikšanas? Kas notiek ar uzņēmumiem, kad viņi sāk to darīt? Piemēram, droši vien ir ļoti daudz. Man nāk viens smieklīgs, un tad otrs par to, kā uzņēmums mainās. Ja? Viens tiešām, ja kāds saprot vārdu celtniecība, ja tu esi no ražošanas, bet varbūt tev pēc tam ir klienti bijuši kaut kāda būvniecības uzņēmuma, ja? Auditorija varbūt tagad sāk skaļi smieties, ja kāds saprot, ka nozīmē būvniecību Latvijā un līn. Nu, ja tie, kas zina, kas ir līna un būvniecība Latvijā, nu, tur ir divas nesavienojamas lietas, vai ne? Tad man ir arī klienti no tāda virziena, un tad kaut vai ražošana ar vairākiem 10 miljonu gadā, kas nav šausmīgi daudz priekš Latvijas, bet tajā laikā tad viņi džeki izdomā, ja mēs to iekrājamo materiālu grabājam nevis tā, bet šitā mēs ietaupam 70 000 eiro gadā, jo katru reizi, kad atbrauc fūra, viņa pusstundu gaida, kamēr mēs viņu šitā pagriezīsim un iekrāmēsim, un tad tur nav vietas, un tā, un tur viss pusstundu tur, un tad, fūras laiks, tu pat zini, cik maksā ražošanā fūras gaidīšanas laiki, neiekrautais vēl nākamā fūra stāv, saprot? Viņi izrēķina, ka tas maksā apmēram 70 000 eiro gadā, lai turpmāk to mantiņu glabāt nevis tā, bet šitā. Jā, nevis vertikāli, bet horizontāli vai, jā. Izviens, jā. Bet katrā ziņā, tu saproti, ja, tas ir vienkārši humora pilns tādā ziņā, ka tad, kad tu to saproti, bāc, vai liekam nevis pa labi, bet pa kreisi, tik smieklīgi, jā. Bet tas varbūt vēl, ko Līna maina, ir tiešām Ilze, es domāju, kaut vai tas pats, ko es atceros tieši to situāciju, kad jūsu tie cilvēki gāja mainīt, zīmēt rūtiņas palešu vietā, ja? Kāpēc gan mēs liekam minēt cilvēkiem, kur mēs liksim paleti? Kāpēc mums nevar būt šahs A5, B12 paletes numurs, vai ne? Ja tev vajag jebkādu sistēmu izgudrot. Bet ar kādu prieku viņi visi nāca atpakaļ? Tur bija kaut kādi 5-6 cilvēki varbūt, jā? Viņi atnāk atpakaļ, un tu pilnīgi redzi kādus žetons katram pie krūtīm. Mēs pārzīmējām laukumu. Kas notiek ar uzņēmumu? Tas, vai ne? Cilvēki tiešām ļoti daudz tās idejas nes un dod, un galvenais ir tas, lai viņus kāds paslavē un kāds ierauga to, ko viņi ir devuši uzņēmumam, jo bija arī tādas situācijas, kur tika veikti uzlabojumi un vadība saka, nav estētiski skaisti vai kaut kas tam līdzīgs, un tad tāds rūgtums mazliet paliek. Tā sakarā man nāk prātā, ka es esmu novērojis arī to, ir vadītāji kolekcionāri, kuru uzņēmumos tu vari atrast visu viņu dzīvi un visa uzņēmuma iepriekšējo dzīvi. Ja? Un tie ir tie paši mani mīļākie klienti tipi, mani latviešu džeki, kuriem vienam stāv mocis viņa telpās, vienam stāv sporta auto no 1970. Gada, vienam stāv jahta un vienam stāv, es pat neatceros, es esmu bijusi vismaz 4 vietās, kur īpašnieks ir aizmirsis, ka tajā uzņēmumā, kuru viņš dibināja 97. gadā, vairs nepienāktos ar 150 vai 50 pat darbiniekiem glabāt savas personiskās relikvijas. Bet tad, kad viņš viņu sāka, tur bija garāža. Pareizi, tu saproti, ne? Es viņu saprotu. Bet mums ir jālec tam mentāli pāri. Un tad tas otrs ir, ka vadītāji mēdz būt perfekcionisti. Un tur ir tas, tāpēc tu man sākumā saki, ja līnija iet grūti vai neizdodas, tad tas ir visvairāk šo iemeslu dēļ. Un tas varbūt ir arī tas lielākais mans pienesums. Man ir jāsaprot, kurā brīdī, kuram cilvēkam uz kuras pogas spiest. Jo tās pogas ir vairākas. Un kurš kavē procesu, ne jau vienmēr tas ir ļaunprātīgi, jo tas vadītājs, par kuru tu mini, ne jau viņš ļaunprātīgi grib neapstiprināt. Viņam vienkārši gribas, lai ir tiešām skaisti. Un tad tā robeža, kā tu teici, starp kur tad izdarīt, vismaz izdarīt, un par skaisti domāsim vēlāk pienāk, tas ir tas, kas jāmeklē ļoti bieži, vai ne? Bet, ja mēs runājam arī par skaisti un par funkcionāli, tad Līna ir par funkcionalitāti, lai mums būtu ērti strādāt, varbūt arī skaisti un neērti, un tajā brīdī ir jāsaprot, atmetam skaistās lietas, bet lai cilvēki netraumētos, lai cilvēkiem būtu droša vide, lai cilvēkiem būtu ērta vide, jo var ielikt, slotu ļoti skaistā skapī,
bet ja tai slotai ir jātiek klāt ar 5 atslēgām, tad mēs nevaram gaidīt, ka cilvēks to slotu noliks vietā, jo tur ir jāatslēdz 5 atslēgas. Jā, viennozīmīgi vēl viens no klupšanas akmeņiem, kāpēc neizdodas Lean, tāpēc, ka ir nevis kopīgi veidota sistēma, bet ir kaut kāda individuāla iegriba. Vienalga, vai tā nāk no kāda kolēģa, vai tā nāk no galvenā vadītāja, mums nedrīkst būt iegribas. Mums drīkst būt vēlmes un vajadzības, bet mums nedrīkst būt iegribas. Ja? Un es domāju, tas ir viens no biežākajiem klupšanas akmeņiem un grūtībām, ka mēs kuļamies cauri, izrādās vienam ir iegriba. Viņš viņu labi prezentē, bet tā ir iegriba. Un tavā gadījumā, ja, ko tu saki, tā iegriba varētu būt, ka viņš vēlas skaisti. Diemžēl šobrīd nē, ar laiku, bet arī tā skaistums nedrīkst apgrūtināt ceļu. Klau, bet man vēl viens jautājums tomēr neliek mieru. Mēs kaut kur sarunā apgājām tam apkārt. Tād viens bija par tiem klupšanas akmeņiem mēs izrunājām, bet tās 3 līdz 5 lietas, ja uzņēmums nedara to, ja uzņēmums nedomā par savu procesu efektivizēšanu, produktivitāti, kas notiek? Ko tas nozīmē? Kas notiks, ja tu to nedari? Ja? Es gribu atbildēt beidzot uz to jautājumu. Man liekas, ka atbilde ir pašsaprotama, tāpēc, ka es visu to Lean zinu, bet viena no galvenām lietām ir, tu paliksi pēdējais, kurš to nedara. Jo jā, tas ir trends, bet man tomēr šoreiz jāsaka, šis trends ir ar pamatu. Un tas pamats ir tāds, ka mēs runājam par to, ka tu vari no viena ieguldīta centa uzņēmumā dabūt vairāk atpakaļ eiro. Ja? Tātad Lean ir investīcija, pēc kuras mēs pelnam vairāk, un to parāda praktiski visi klienti, kur to no manas puses ir uztvēruši nopietni, vai no apgrozījums ir palielinājies 2 reizes, bet darbinieku skaits, piemēram, nav mainījies pēdējo 5 gadu laikā. Un tādu stāstu ir daudz, respektīvi, kur tu būsi, ja tu to nedarīsi? Pēc vēl 5 gadiem, ja tagad ir pagājuši nieka 11 gadi Latvijā, un ja pirms 11 gadiem man bija katram jāstāst, kas ir Lean, un šodien katrs pie kā es eju ir vismaz par to dzirdējis, tad padomā par to, ka, ja tu to nedari, tu esi praktiski pēdējais. Tātad visi tavi konkurenti to jau dara. Un viss, te vairs nav jautājums. Mums nāk virsū pat tāds blāķis kā mākslīgais intelekts, kurš pirms pāris gadiem mums par to nevajadzēja ne runāt, ne domāt. Ja? Mēs varam forši, mums ir ERP sistēma, mēs kaut ko darīsimies. Ārprāts, ko tu tagad darīsi? Kā tu integrēsi šo intelektu, kurš pārmāks tik daudzas profesijas tuvākajā laikā, un tev pat skapīši nav kārtībā, un tavi darbinieki strīdās, kurš pēdējais, un kurš pirmais, un kurš jā, un kurš nē, un kurš to dara, un kuram tas nav atbildībā? Ja tu esi bērnu dārzā, tad tev ir vajadzīgs nenormāls mentāls un fizisks spēks, lai nopelnītu. Ja tu esi universitātē, tad tu strādā gudri, nevis smagi. Nīls, tā ir tava mīļākā tēma tu šajā dzīves fāzē, pareizi, ja? Lean ir par to, ka tu maksimāli izmanto savus resursus, nopelni visvairāk, ko vien tu vari ar savu personisko izdomu intelektu, nepārstrādājoties vairāk 8 stundas dienā. Tad kas ir tas, kas tev nebūs? Nekas tev daudz nebūs, ja tu varēsi izkārs mēli gaidīt pensiju. Es domāju, tas ir skumji. To nevajag, tāpēc, ka mūsdienās Lean realizēt ir vienkārši. Tā ir investīcija, bet tas nav smagi. Man liekas, ka dzīve arī mūs piespiedīs to darīt, jo ir tādas vairākas indikācijas, ko es arī savā pirmajā raidījumā teicu, ka viens bija par to, ka darbinieku jau nepaliek vairāk. Tātad mums kaut kā ar šiem maz resursiem būs jāpanāk labāks rezultāts. Otra lieta ir tā, ka mēs paši jau un jaunākā paudze vēl jau vairāk negribēs strādāt 8 stundas dienā. Mums gribēsies vai 6 stundas dienā, vai 4 dienas nedēļā. Un kaut kad mēs pie tā nonāksim. Bet, lai mēs to varētu izdarīt, mums būs jābūt efektīvākiem. Jā, bet tieši tā, tirgus tevi spiež. Tev šodien ir jāpanāk no viena maizes grauda vairāk nekā pirms 100 gadiem. Tu nevari to neizdarīt, pretējā gadījumā no tevis nepirks. Cik liela cena tev ir jāuzliek produktam, lai tu varētu viņu ražot tik maz efektīvi? Un te nav tikai par ražošanu, protams, bet arī par pakalpojumu sniegšanu un par visām sfērām, jo mēs arī runājam par to, kā
Nu, kad mēs pēdējo reizi esam bijuši bankā, lai veiktu maksājumu, vai arī tas, kā visās vietās ir šī numuriņu sistēma, ka mēs varam arī attālināt pieteikties, pat nodot asins analīzes un netērēt savu laiku steižot rindās. Arī par klientu laiku šobrīd jau domā uzņēmumi ne tikai par savu laiku, bet kā ietaupīt klienta laiku. Es varu pat pieminēt vēl vienu lietu, ja tu minēji bankas un to, kad tu pēdējais tur biji, tātad visa šī neklātiena automatizācija. Bet tu jau nevari automatizēt bardaku. Tātad cilvēki, kad viņi saka, mums vajag, viņi pieņemsim dodas pie tevis, jāsaka, man vajag ERP sistēmu, es gribu kaut ko saskaitīt, kas man te ir. Piedod, bet skaitīt miskasti jau no lielas jēgas nav, un tas tev maksā daudz vairāk ieviest ERP, ja tev nav kārtība. Jo tu pat nevari pateikt, ko tu te dari. Tev atnāks cilvēks no IT uzņēmuma un prasīs, ko tu dari, ko tev palīdzēt, un tu jau nevari izstāstīt, ko tu dari. Un tad tu maksāsi viņam, lai viņš tagad sēž un zīlē, ko tu dari, uzdod tev 500 jautājumus, un katrs darbinieks uz to jautājumu atbildēs citādāk. Tas taču tā ir, vai ne? Ja tu aptaujāsi netik labi organizētu uzņēmumu, katrs darbinieks atbildēs citādāk. Kāds ir šis process? Vai ne? Tieši tā. Tas tev sanāks vēl dārgāk, ja tu vēlēsies kaut ko arī automatizēt, kaut kādu programmu likt virsū. Jo tie tādi praktiskie piemēri no manas dzīves, ko es esmu pamanījis, ka, piemēram, kā uzskaitīt preci, kuru mēs neesam vēl nopirkuši. Un tad es jautāju, kāpēc jums nav pavadu dokumentu? Un uzņēmums atbild, viņi pazūd. Viņi aizķerās pie šoferiem. Un tad ir jautājums, vai mums tiešām ieguldīt naudu, izstrādājot sistēmu un domājot par to, kā uzskaitīt preci, kurai nav pavadu dokumentu, vai vienkārši izdomāt procesu šoferim, kā viņš var ērti nodot šo pavadu dokumentu, kaut vai nofotografējot un atsūtot laicīgi, vai ne? Un man pat ir cilvēki, kur man jau pat senāk, jo cilvēki, kas ļoti advancēti ir domājuši laicīgi par automatizāciju, viņi man saka, kāpēc vajag optimizēt, ja var automatizēt? Bet atbilde ir tieši tā, ko tu saki, un es to esmu redzējis vairākas reizes. Arī sliktu procesu automatizējot, tas sanāk dārgāk. Tas ir sarežģītāk no IT viedokļa, un beigās tāpat var būt vairāk gļuki pa vidu. Jā, tas ir vispirms kārtība fiziski, un tad kārtība virtuāli. Nav cita ceļa, no other way around. Klau, pašās beigās es tev gribētu jautāt jautājumu. Daudzas lietas tu esi apguvusi, protams, no savas dzīves, no tā, kur tu esi bijusi uzņēmumos, bet es vācu un kolekcionēju gudras grāmatas, kuras es pati gribu izlasīt, kuras varbūt kāds no mūsu klausītājiem grib izlasīt. Kas ir tā grāmata, kur tu ieteikti tieši, varbūt kāda grāmata, kura ļauj izmainīt to domāšanu, kas ir tava stiprā puse? Klausies, Ilze, man tev ir jāsaka, es negribu, ka atbilde ir triviāla, bet man tā atbilde tagad ienāca. Grāmatas, es pēdējā laikā lasu arvien mazāk visādas filozofiskas grāmatas, agrākos laikos man šausmīgi interesēja filozofija. Filozofiskas tēmas, nevis filozofija viena kā tāda. Un tad es tomēr teikšu tā mentālā veselība, kas tev ir jāsaglabā, ir visspēcīgāk vajadzīga. Tās tehniskās lietas, es varu ieteikt visādas tehniskas grāmatas, praktiskas, teiksim, par vadību, kaut kas tāds par procesiem. Bet visu to darīt kopā ir vajadzīga mentālā veselība. Es esmu cilvēks, kas jau vairākus gadus esmu atklājusi sev to, ka mans garīgais skolotājs ir Dievs. Man patīk ņemt atziņas no avota, kurš to radīja. Un es jau pēdējos gados lasu pārsvarā tikai Bībeli. Un tas, ko es tur redzu, ir šīs elementārās menedžmenta patiesības. Dot piemēru. Ak, Dievs, ko sēs to pļaus, dārgā? Kuru šobrīd populāri sauc par karmas likumu, bet ja uzņēmuma vadītājs kaut vai izturas pret darbiniekiem mazliet, viņš uzskata, ka līnija darbiniekiem, bet ne viņam, kas notiks ar mūsu uzņēmumu? Nebūs tur līnija līdz galam, vai ne? Būs mazliet. Kaut vai tāda viena atziņa, kaut vai padomā, lēnprātīgi steiga ved uz nabadzību. Tu zini, tādu varbūt. Arī tas ir rakstīts Bībelē. Un kā mēs to varam pārnest vai pārtulkot uz uzņēmumiem? Tavs piemērs ar to, ka uzņēmums ir paķēris 5 līnu rīkus, ir ielicis kā māk. Man šis patīk, es viņu lieku iekšā.
neaptverot sistēmu, nepārdomājot, no kura gala sāksim, lai tas aiziet līdz galam. Steiga ved uz nabadzību būtībā nozīmē stratēģijas trūkums. Pareizi? Tev nav stratēģija, tu vienkārši mauc pāri okeānam, bet tur būs vētras viennozīmīgi. Tu to zini, jā, es tev pasaku, tu tā saki jā, bet ir taču cilvēki, kuri paņem, man ir foršs kuģis, maucam pāri okeānam, kas būs tālāk? Gan jau tiksim galā, bet netiek. Ja arī tiek, tas vienmēr jāatcer cilvēki, bet es to darīju, man viss sanāca. Jā, bet cik tu par to samaksāji ar savu enerģiju? Ar savu mentālo veselību, ar savas komandas veselību. Tāpēc, es cenšos tomēr regulāri turēties pie tā, ka, lai arī kā iet dzīvē, es gribu apsēsties vakarā, ja es neesmu 5 AM cilvēks, ja es neceļos no rītiem noteikti nekad mūžā, diez vai varbūt uz vecumu, pilnīgi vecumu, ja es sēžu vakaros, es varu nosēdēt līdz 12. Un tomēr domāt par to, kā pagāja mana diena, un kas bija tas, ko es izdarīju, ko es gribēju darīt citādāk, ko var saukt par grēksūdzi, bet būtībā tas vienkārši nozīmē manas uzvedības korekcija. Mana attieksme pret klientiem, mana attieksme pret sevi, pret bērniem, pret kaut ko es esmu darījusi. Kā to izdarīt tā, lai tas rezultāts būtu labāks? Tā ir mana stratēģija, ja? Mēģināt izmantot mūžīgas vērtības, kas ir vienmēr bijušas patiesība. Mana otrā saruna jau sākot ar līnu un efektivitāti beidzas pie sarunām par mentālo veselību, par zāģa asināšanu, par savas enerģijas taupīšanu. Tas tomēr ir par katru no mums. Beigās mēs atgriežamies pie katra no mums, kas ir tas, kā mēs varam sevi stiprināt, spēcināt ar savu enerģiju, savu efektivitāti, lai performētu labāk. Jā. Es vienreiz to dzirdēju, es neatceros vairs no kā un kur. Nav neviens liels vadītājs pasaulē, liels, runāsim par miljardiem vai par valstīm un tam līdzīgi, kurš nebūtu garīgi sevi stiprinājis. Jo tu nevari to darīt, ja tu sevi nestiprini garīgi. Tas viss atdars pret tevi, kā tu teici. Paldies tev par šo sarunu, paldies par šiem vērtīgajiem stāstiem, un vēlreiz es arī pārliecinos, ka lietas līnā ir jānoved līdz galam. Un ja mēs sākam, tad tā nav akcija vai kāda kampaņa, tas ir dzīves filozofija, kultūra, kura vienkārši ir jāuztur, jāaudzē, jālaista, lai viņa aug un plaukst. Un tad arī tas bizness augst un plaukst. Paldies tev. Un nekad nebeigsies. Tas nekad nebeigsies. Tev vienmēr būs jālaista. Tieši tā. Jo nauda neaug kokos, bet šeit mēs varam pārnest uz tādu kā metaforu. Ja? Tātad bizness ir tas, ko mēs audzējam, laistam un kopjam caur šo mūsu domāšanu un kultūru. Jā, visu mūžu. Paldies tev! Paldies! Paldies, ka šodien bijāt kopā. Sekojiet līdzi, klausieties gan Spotify, gan Apple Podcast, gan YouTube. Un šis bija raidījums Strādā gudri, nevis smagi. Tiekamies nākamajās epizodēs. Visu labu! Thank you.